Oh, 50s. This is how we do. Kas? Lēdus ļoti labs. Pirmais mediens. Oh, nācis. Jāgar pasveicināt mammu un mikrofonu. Un otrais mediens. O, tu klāt! Jā, lūdzu. Ņem ārā. Es trenēšu mani jautā. Ko teikt, ir mērķi visu? Kas? Kā mēs trenēs grāns? Jā. Es baigi runāju. Sveicīt mammai. Mamma čau. Jā, tikko bija māmiņdien. Visām mammām sveicēm. Mamma! Jā! Labi, Rīka, močiks. Jā! Jā! Lūdzu! Pasties, kā liek iekšā. Uz grēks es šai neielikšu. Kas? Kurš? Pasties. Op. Kas tu notiek? Jau! Bišķi pa ātri, bišķi pa ātri! Eči tagad! Nu, labi! Oi! Labi, Artur! You wanna see a magic trick? No goal! No magic there! Aizved, ārreiz! Ieliec vārtos un viss kārtībā! Mati. Tā, visi tevai, paldies. Paldies par sadarbību. Nē, es šeit esmu galvas.